sapratu, un ko es sapratu pagājušais nobeigumā runājot, ka pats galvenais mums dzīvē ir jābūt profesionāli. Nav tā, ka dzīvē galvenais tev būt profesionāli. Man jā, Mārtiņ, saprati, atceries, kas tas stāstīja? Profesionāli. Es biju pastrāstīšu, kā tas ir, kāpēc jābūt profesionāli. Mums jākļūst par profesionāļiem cilvēku glābšanā. Cilvēku glābšanā. Var arī sev pierakstīt. Dacīt jau pagājušajā sev pierakstīt. Uzrakstīt. Es kļūšu par profesionāli. Kas skatās internetā, var pierakstīt. Es kļūšu par profesionāli cilvēku glābšanā. Jo katrs no mums var būt profesionāls pareizi. Dažādās dzīves jomās nozarēs pareizi. Būt profesionāls. Kāds jau būtu pabeidzis institūtu, kāds cits mācību iestādes. Mātiņš pabeigs ar uz skolu, būs profesionāls metinātājs, kas tur... Nu jā, cilvēks šo to apgūst, un viņš kļūst par profesionālus savā dzīves sfērā jomā. Katrs savā lietā var kļūt par profesionāli. Ir svarīgi, ka cilvēki ir profesionāli, bet ne amatieri. Ne? Jo ir briesmīgi īstenībā nokļūt amatieru rokās. Es pagājušies jau teicu, ir briesmīgi nokļūt amatieru rokās. Aiziet pie zobārsta amatieru. Es gribu redzēt, kā viņš sataisa par zobu. Jo viens sievietes stāstī, viņa aizgāja pie zobārsta neprofesionāli, bet tāda, kakti zobārsta. Un viņa rādīja, ka viņai, lai salabot to zobu, tas zobārs kaut kādā nepaskatējās, nesaprot, un salaboja veselo zobu. Tas, kas bija vajadzīgs, ka sāpē, tas palika nelabots. Salaboja blaku zobu. Amatīvs, ne? Amatīvs. Nē, tas ir tāds biznes, lai es zinu, ka atnāks otrais ar to būt problēmu lielāku. Nu, bet jebkurā dzīves jomā mēs meklējam profesionāli. Mārtiņam salūst, piemēram, viņš brauks mašīņam salūst mašīnu. Viņš iespēja profesionāli sataisīt. Zini, kā amatīvs tev sataisīs? Viņš pats taisīs. Jā, viņš pats taisīs. Viņš ir profesionāls savā jomā. Viņš mākslēs. Bet katrs jau meklē kaut kādu, nu, kuris ir profesionāli, kas mākslis tur sataisīt. Viņš neies par tādu, kas tur sataisīs ķepu jēpu, zin, tur kaut kā tikai, zin. Jā. Jo cilvēki ir vīlušies, ka viņi aiziet pie amatieru, cilvēks ir vīlies bieži vien. Jo zin, kas ir kādi ir amatieri. Viņi nekad nepadalīts galam to darbu, viņi virspusēji padara, zin, kā amatieris. Viņš jau nav, viņam tas darbs ir tikai tā, tikai, zin. Tas nav pat viņa sirdī, zin, bieži vien. Viņš vienkārši tā nauda, viņa saņem, tur strādā kaut kur bieži vien cilvēki, zin. Bet mums galvenais ir jākļūst par profesionāļiem cilvēku glābšanā. Cilvēku glābšanā. Jo, ja citur mēs varam pārdzīvot, ka nokļūstam pie amatieriem, ja? Varam, nu, samierinoties, kā ir, tā ir, nu, kur tur darīs, nu, kā tur. Tad slikti nokļūt ir, nu, neprofesionāļa rokā cilvēku glābšanā. Ja tev neprofesionāls cilvēks gribēs izglābt, tu bieži vienais atnāks pie Dieva, bet aizies prom no Dieva. Es negribēs par Dievu neko dzirdēt. Zini, ka viņš tev sastāstīs kaut kādas tekstiņas vai kaut kādas, nu, vai būs amatieši savā darbā. Pareizi, arī glābt cilvēks ir jāzina, kā pareizi pieeja pie cilvēka, kā viņu uzrunāt, kā ar viņu varbūt citam vajag varbūt tas svētais gars, vai to pamāc. Ar citu varbūt vajag padraudzēties, citam vajag varbūt vairāk kaut ko uzreiz pateikt. Pareizi, arī jāmāk ir profesionāli pieeja jābūt. Jo kas ir amatieris? Amatieris ir tas, kas teras klāt un neizdara līdz galam. Vai arī teras klāt, tad virspusēju, un viņam nav augļi. Bet profesionālim ir augļi, pareizi. Mums vajag cilvēku glābšanā būt augļi, lai tas cilvēks būtu izglābts Dievam. Vai viņš draudzē, lai viņš nāktu uz dievkalpojumiem, pareizi. Jo amatieris, es saprotu, nekad neredzies kvalitatīvu rezultātu. Ja nav kvalitatīvs rezultāts amatieris, tāpēc viņš saucas amatieris. Sportā jau arī amatieris. Skaties, kāds amatieris sports un kāds ir profesionāls sports. Tie ir pavisam cita klase. Nu, profiņi kādu spēlē un kā amatieri. Nu, jums negribas skatīties. Paskatās profesionāls, pēc tam amatieris mums negribas skatīties. Nu, es, ka paskatās tos NBA, kas spēlē to basketbolu, pēc tam man jāskatās, ka spēlē tie amati. Mums negribas skatīties. Tur tāda klase, kā viņi spēlē, pēc tam...
Man nemaz negribas iet uz to arēnu Rīgā skatīties tur Latvijas čempionātu. Kas saskatās to NBA, kā viņi spēlē, pēc tam vairs negribas tos amati. Nu, tie var arī nav amatieri, īstenībā, bet viņi jau nav tādā līmenī. Bet, bet mums ir jābūt tādiem īstiem profesionāļiem, kas, kam ir kvalitatīvs rezultāts. Profesionāļiem ir kvalitatīvs rezultāts. Atcerieties, ja? Pats galvenais. Un kas ir pats galvenais? Cilvēku glābšanā, kas ir pats galvenais? Pirmkārt, svarīgākais, lai cilvēks būtu glābts. Kad to viņi grib atvest, ir Dievu, tavs uzdevums, lai cilvēks būtu glābts. Lai cilvēks tiktu pieaudzēts baznīcē. Lai cilvēks ne tikai tik glābts, bet lai viņš nāk uz draudzi. Tā būs kvalitatīva profesionāla pieeja, kad tu to visu izdarīsi. Un lai tas cilvēks, kas atnāk uz draudzi, lai viņš draudzē būtu kā savējais. Tev ir jātiek tā, lai viņš atnāk, lai viņam te patiktu, lai viņam būtu draugi, lai viņš būtu kā savējais. Lai viņš atrast attiecības ar Dievu izveidotu, lai viņš atrast savu aicinājumu, preizi, svarīgi atrast savu aicinājumu, izaugtu Dievā un beigās, kur viņš lai būtu tas cilvēks? Nokļūtu debesīs, lai viņš iemantot mužīgu dzīvību. Tas ir pats svarīgākais, lai finišā šis cilvēks tavs, ko tu esi atvedis, lai viņš būtu pareizi dacīt. Ir prieks, kad tu to cilvēku esi izglābs un viņam ir vārds ierakstīt dzīvības grāmatā. Nevis tā tikai pastāstīts kaut kur, bet pēc tam viņu atlaids, bet lai viņš arī būtu un ierakstīt dzīvības grāmatā. Tas ir svarīgi. Tas būs profesionāls. Tu būs profesionāli izdarījis to darbu, to cilvēku. Tu esi profesionāli, nu, pie to cilvēku pastrādājis. Ja net, ka pie viņa arī jāpastrādā pie cilvēku, nu, to viņa satiec, to viņam jāpazona, jāaiziet ciemos. Jo, ja tu viņam tikai pateiksi un viņa atlaidīs, viņš skatās, nākoši ir atkal stāvies pa Alts Kils. Man tā ir viss. Es vienam pastāstu patņā pa Jēzu, viss tur paliecinu. Nu, es baju priecīgas cilvēku izglābs, viņš, nu, jā, Dievu, nu. Nu, viss nākoši dienā, es skatās stāv pie Olips Alskijos, un Olips, nu jā, bēdī, un tā, nu, nekas man nesanāca. Nu, protams, nav no tevi viss atkarīgs, nu, bet, nu, ja tu jāceņšās profesionāli to darīt. Jo mēs jau neglābjam tā pats cilvēks, mēs jau neejam sludināt, vai ne, dacīt daudzie sludināt, bet es zinu. Mēs jau neejam tāpat un tikai sludināt. Lai cilvēks iznāktu šita priekšā un lai noskaidrītu grēku slūšanu un mēs aizmirstu par viņu esamību, zini? Mēs glābjam cilvēks, mēs gribam lai redzēt, ka tas cilvēks izaug Dievā. Mēs jau gribam redzēt rezultātu. Mēs gribam, lai tas cilvēks dara to, ko tu dari, un vēl vairāk par tevi viņu dara. Pareizi, lai viņš tur kļūst par Dievu cilvēku. Pareizi, grib to tu redzēt. Ne jau tikai vienkārši atnāk priekšā, te noskaitīt to grēku nožēlas lūkšanu, pēc tam čau. Es vairs neko par tevi negribu, nezinu tev. Ne? Mums jāveido, kā saka Bībelē, par mācekli cilvēks. Neidot par mācekli. Nav tā, kad ir Bībelē rakstīts, ejiet un dariet par mācekli cilvēks. Jārūpēs par viņu. Lai viņš skatās, kā tu dara, lai viņš dara to pašu, kā tu dara, un pēc tam dara pats to pašu visu. Vāt mājas grupiņu pēc tam pareizi. Viņš no vēro. Mums tā bija draudzē, kur es biju, Krista pasaulēms bija tā. Es tā mācīju, skaties, ko es daru, daru tāpat, un pēc tam daru pats. Skaties, kā daru, ejas mājas grupiņu, skaties, kā daru tas mājas grupas vadītājs, vēro viņu, mācies no viņu. Pēc tam, kad tu redzi, ka tu esi gatavs, atver pats savu mājas grupiņu un daru to pašu, ko tas iepriekšējais vadīties. Un vēl labāk, daru vēl labāk. Tā ir, nu tā Dievs grib, lai mēs tā ejam uz priekšu, augam Dievā, jo Dievs grib, lai mēs, lai mums ir šie garīgie bērni, un lai tie garīgie mūsu bērni piedzemdē jaunas garīgos bērnes, saprotu? Lai tu izglābi cilvēku, un tas cilvēks, ko tu izglābi, tas jau izglābi citus, tā Dievs grib, lai iet tā uz priekšu, lai tu vienmēr izglābi viņu, un viņš ir kaut labi citu, savs ir atdienīgs kājumiņas paredzi. Un tā viss, lai viņš tā iet uz priekšu, kamēr viss izglābt, jo Dievs jau grib glābt viss cilvēks, īstenībā. Mums jāskatās dziļāk visā tādā būtībā, dziļāk. Un, kad mēs lasām Bībeli, mēs redzam vairākus stāstus, kur Jēzus augšām ceļ mirušos, pareizi? Ir tur vairāk stāsti.
kur es. Vai ne Vanda? Ko? Ir. Kurš to lasīs Bībelē? Ka es daudz pareizi daudz. Un zinu, ko es tev teikšu? Tu varbūt tagad sēdi un domā. Varbūt es palūku kādu nomirušo un piecelt viņu. Negrib tā? Tā ka, ja es negrib tā, ka es palūktos un arī pieceltos, ka cilvēks tik augšām celt. Negribētu tā? Es tev zinu, ko es tev pateikšu. Patiesībā tu vari reāli būt par cilvēku, kurš ceļ augšām mirušos. Tu vari būt par cilvēku, kurš ceļ augšām mirušos. Un tu vari būt par cilvēku, kurš atnāk pie neticīgi cilvēki. Ja? Ko saka Bībele? Klausieties, ko es gribēju jums pateikt, ko saka Bībele? Jo Bībele, ko Bībele saka? Bībele saka, ka neticīgi cilvēki ir miruši savos pārkāpumos un grēkos. Nav tā Bībele rakstīts? Efeziešiem 2:1 rakstīts. Arī jūs bijāt miruši savos pārkāpumos un grēkos. Bībele saka, ka viņi patiesībā ir miruši, tie cilvēki. Zinu, ka neticīgi cilvēki patiesībā ir miruši. Miruši. Ja tu neatnāks un nepateiks viņam vārdu, un neatdzīvinās viņus, atnāks diena, saprotat, pienāks diena, un viņi nomirs, tie cilvēki, un aizies uz Eva. Jā, un nomirs aizies uz Eva. Viņi pīkēja, klausies. Ko es klausies? Rāksi saka, ka ir otrā nāve. Nokļūša nevēlē, tā ir otrā nāve. Ir viena nāve, fiziska nāve, ka tev fiziski tu nomirsti, bet otra nāve ir garīga nāve. Es tev pristāstīšu, ko tu... Vienreiz tu nomirsti fiziski, un otrā nāve, tas vārds nozīmē atdalīšana. Nāve vispār nozīmē vārds atdalīšanās, saprot, atdalīšanās. Kad cilvēks nomirsti fiziski, viņš atdalās no miesas, no ķermeņa. Kad tu nomirsi, jebkurā gadījumā, tu atdalīsies no savu ķermeņa. Tu atdalīsies. Bet, ja cilvēks ir neticīgs, viņš nomirs fiziski, bet otrā nāve ir mūžīga atdalīšanās no Dieva. Un tā ir elle. Tu atdalies no Dieva. Ja tu neesi pieņēmis dzīves laikā Dievu Jēzu, tad otrā tava nāve, kad tu nomirsi fiziski, tad otrā tava nāve būs... Tu neaizies uz debesīm, ja tu atdalies no Dieva. Nāve ir atdalīšanās. Un tu nonāks, kur Dieva nav. Tu atdalies no Dieva. Tu nonāk cēlē. Tu neesi pie Dieva. Tu netiec pie Dieva. Tāpēc, ka tu esi Bībele rakstīts, ka ir otrā nāve. Klausies tad. Ko es tad saku? Klausies. Tā, ja tu aizie pie cilvēka, ārē viņš ir dzīves. Pareizi, viņš ir dzīves. Tu esi dzīves. Viss mēs esam ārē dzīvi. Viņš pat ļoti dzīves īstenībā. Tev viss liekas, ka viņam viss ir labi, tur nav tā norpus, forši viss liekas, forši viņš. Bet Bībele māca, ka viņš ir miris, saprot, kā tas ir. It kā viņš ir dzīves, bet viņš ir miris, zin kā? Un, kad tu atnāc, tu aiznes viņam evaņģēliju, aiznes evaņģēliju. Vēs stāst par Jēzu, un sāk stāst par Jēzu, un evaņģēlijas ir tas spēks, kas augšām ceļ šos cilvēks no mirušiņiem ceļ augšā viņus, atdzīvina. Šie cilvēki no mirušiem kļūst dzīvajos. No nāves viņi iet dzīvībā. To dara evaņģēlijs. Saprotiet, kā tas ir? Es pat izpaskaidrojos. Tanī brīdī, kad cilvēks atzīst savos grēkos, nožēlos savus grēkus, noskaita grēku, nožēlos lūkšanu, un pieņem savā sirdī Jēzu, tas var notikt šeit, var notikt mājas grupiņā, var uz ielas pat var notikt. Tas var paciņā notikt. Reiz, daci. Mm. Kad tā ir reāla grēka nožēlas lūkšana, tad cilvēks augšām ceļas priekš Dieva. Tenī brīdī, ka viņš noskaita to grēku nožēlas lūkšanu, ka viņš, kad viņš atzīstas savos grēkus, pirmkārt atzīstas, ka viņš noskaita savu grēku nožēlas lūkšanu, pieņem sirdī Jēzu, tādī brīdī cilvēks atzīmes Dievam. Piedzīmes no augšanas, kā mēs sakam. Ja viņš to patiesi izdara, ja viņš patiesi to izdara, ja viņš nav tikai tā, tikai... Bībele saka, ka tas cilvēks vairs nemirs, un ka viņam ir sagatavota mūžīga dzīve. T
Tam cilvēkam, kas to būs izdarījis patiesi no visas sirds, tam būs sagatavīta mūžīga dzīve. Viņš vairs nemirs. Ja arī viņš mirs tā, viņš atdalīs, tas viņa gars atdalīsies dvēseli no to ķermena, ka viņš nomirs, un viņš iemantos mūžīgu dzīvi pie Dieva. Viņi paņems eņģeļu un aiznes uz debesīm. Ar to cilvēku, kas nebūs pieņēmis Jēzu, kas nebūs nožēlis grēks, tie ir nonāks pazemē. Bībele to saka. Tā ir jauna, tā man tāda jauna saprašana radās. Ka tam cilvēkam, kas to izdara, viņam ir sagatavot mūžība. Tāpēc viņš bija miris, saprot, tas cilvēks bija miris. Nu, garīgi miris viņš, garīgi miris. Nu, es nestāstīju viņš no sākuma, kā tas garīgā nomiršana bija, kad Ādams tur sagrēkoja. Atceries, ka viņš sagrēkoja, ka ko viņš izdarīja, kad viņš garīgi nomira Ādams. Ādams, ka viņš sagrēkoja. Un no tā laika cilvēks, kas piedzimst, viņš ir garīgi miris, saprot. Kamēr viņš nepieņem Jēzu, kamēr viņš nenožēlo savus grēkus, viņš ir zem lāsta, viņš ir garīgi miris. Tikai tie cilvēki iemanto mūžīgo dzīvību, kas pieņem Jēzu, kas nožēlo grēkus, kas atzīstas savus grēkus nožēlo tie. Un, jo tad, kad es jau teicu, kad viņš nomirs, viņš atdalīsies no ķermeņa. Un patiesībā tad viņš dzīvos mūžīgi. Tad viņš dzīvos mūžīgi. Viņam gaida mūžīgā dzīvība. Nav forši. Jo kā Bībelē rakstīts? Jo tik ļoti Dievs pasauli mīlēs, ka atdevis savu vienpiedzimušo dēlu, lai neviens, kas viņam tic, nepazust, bet dabūt mūžīgo dzīvību. Tici uz Jēzu, tavs nams un tu tiks izglābt. Nav tā rakstīts. Tici uz Jēzu. Tev nekas nav, ja tici, kad Jēzus nomira, trešā dienā augšām zēvies, un tu tiks izglābt. Viņš ir, Dievs samaksāja tik dārgu cenu par tevi, viņš atdev savu pašu dārgu, lai tu tiktu izglābts, lai tu iemantot mūžīgo dzīvību. Tev viņš jāpieņem tikai, un viss. A, mums ir jāiet sludināt evaņģēlijas. Ja mēs nesludinās, cilvēki to nezinās. Viņi netiks debesīs. Mums ir uzdevums, lai tie cilvēki, kas uz ielas apkārt visur, lai viņi dzird evaņģēliju un lai viņi tie glābti. Nav forši. Un tad tu sāc apzināties, ka tu arī augšām cēlis, sāk celt cilvēks. Zini, kā tu cēl? Tu sāk arī celt cilvēks augšām no miruši. Viņi miruši grēko savas pārkāpumas. A, kad tu viņiem sludini, tu viņus augšām cēl. Tā ir tā augšām celšanās no miru. Viņi bija miruši, miruši garīgi. A, tu viņus atmodini, uzcel augšām. Sludini evaņģēliju cilvēku atzīmst Dievam. Un viņa augšām ceļas. Ko tavā garīgā augšām celšanās? Jēzus fiziski cēl cilvēks augšā, bet mēs varam garīgi augšām cēl cilvēks. Garīgi. Tā ir taisnība. Zini? Ja mēs sapņojam par augšām celšanos, no augšām celt mirušos, vispirms mums jāsāk ar garīgo atzimšanu, lai cilvēku garīgi atzimst. Un es ticu, ka pēc tam Dievs arī var lietot tev, kad arī fiziski tu varēs piecelt mirušos, zini? Ja tu daudz cilvēks, savu tevim daudz cilvēku pieņems Jēzu, atzīmst no Dievu, es ticu, pienāks diena, un ka tu arī varēs aiziet, un fiziski arī cilvēki, kā to darīja Jēzus, kas vēl bija Šmits, Bīglsports, ir tāds sludinātis, kad arī savu viņiem daudz mirušie piecēlušies. Ir cilvēki, vairāk cilvēki, caur Rekards Bonke, zinu, bija vienā dievkalpā nēģeris, pamodas, sievatnes nēsa vīrus uz dievkalpām, kas bija nomirs vakar, un atmodas dievkalpā laikā. Viņi pat nelaid iekšā tenī stadionā, kur notiek dievkalpās, viņi tur nolika ārpusē, un tas cilvēki, bija liecības internetā ir, kad viņš ir. Dzīves. Tas cilvēks ļoti dzīves, viņš piecēlās no mirušiem atzīmēm. Ne tikai garīgi, bet arī fiziski viņš piecē. Bet mums jāsāk ir ar garīgo augšām celšanu. Un ja es ticu, ja mēs to darīsim, tad Dievs mums dos savu spēku un svaidījumu, un mēs varēsim celt arī fiziski augšā cilvēks. Arī varēsim, es ticu. Bet viss sākas ar to, ka mēs no nāves cilvēku ievedam dzīvībā. No nāves dzīvībā. No garīgas nāves
garīgā dzīvībā. Sapratat kaut ko? Es mācēju izskaidrot. Tā, vai man sanāca? Sapratu nādiem kaut cik? Es tā cenšos, lai jūs saprastu. Es pats sapratu, bet es nezinu, vai jūs sapratu. No garīgas nāves, garīgā dzīvībā. Mums ir svarīgi saprast. Saprot. Tas ir pats lielākais brīnums, kas vispār šeit uz zemes ir. Saprot? Pats lielākais brīnums. Tad par to nav neviens svarīgāks brīnums. Tas ir pats galvenais, ka tu mūžībā būs kopā ar Dievu. Pārējie viss lietas ir mazsvarīgs. Visi tos drēbes, ko tu pērk, visi tie mašīnas, un visi tie BMW, un visi tie, kas simtie mājas, viss tas ir niecības. Ar to, ko tu pēc tam būsi, ko tu kapā nepaņems līdzi, tāpat visi tie mūsu mēs nevienam. Mūžīgi dzīvi, tas ir pareizi. Tas ir to vērts. Mūžībā. Tur būs trešā planēta, ziniet? Trešā planēta, reāla planēta, fiziska planēta. Tur būs ielas no zelta, Bībelē rakstīts. Iela, vārti tur būs. Vārti, ielas. Tev ir svarīgais māja, ja tev uz savu māju. Es jau pagājušais teicu, es pat dzirdēju, ka tu sunīši būs. Sunīši būs. Viss laikam nebūs, bet dāži būs. Man ēs toči nebūs. Es jau pagājušais teicu, man ēs. Man ēs suni sauc uz eņģeļu vēsa. Viņam jau vārti tādi ielika. Viņam ir dokumentos ierakstīts eņģeļu vēsa angliski. Viņš jau būs tokšanājies, viņš tur būs debesis. Kaķītis kādam būs, lai nebūtu galaicīgi dzīvot, ko tad domā? Viena cilvēka galaicīgi būs viena cilvēka. Iedod arī, Dievs arī iedos, ka kaķīši, sunīši, es domāju, lai cilvēku būtu jautrāk, foršāk. Es ticu, ka viss tas tā būs. Bet pats lielākais brīnums, ka cilvēks, kas dzīvo šeit uz zemes, no nāves, viņš augšām ceļas dzīvībā. Viņš bija garīga miris, un tagad viņš kļūst garīgi dzīves. Tas ir pats lielākais brīnums. Dziedināšana tā ir liela brīnums. Saprot, dziedināšana liela brīnums. Kad cilvēki, ir cilvēki, kas, bet tiešām, kā es teicu, ir cilvēki, kas arī fiziski ceļ augšā. Mirušos fiziski arī. Jēzus tā bija, Bībelē tas rakstīts. Pa Jēzus, ka viņš augšā cēlu mirušu. Šmits Vīglsports, kā es teicu, arī to paši darīs. Augšā cēlu cilvēks. Ir daudz tādu visādu gadījumu. Atceries tas sludinātājs, kas stāstīja, ka viņam deviņai cilvēki atmodis uz maniem šiem. Tas, kā viņam ir tas? Harry Blakes. Ka? Harry Blakes. Harry Blakes? Jā. Kaut bija tāds vānākais sludinātājs. Viņš teica, ka viņa sludināšanas laikā, dzīves laikā deviņi cilvēki atmodušies no mirušajiem. Bija jau miruši, viņš pa viņiem lūdzo palikt dzīvi. Vai tā, jā, tā ir. Un svarīgi. Par to apzināties un saprast. Svarīgi, ka Dievs atdeva savu dēlu tik lielām mocībām. Kāpēc viņš atdeva? Kāpēc viņam vajadzēja atdot tādām lielām mocībām? Nāvei. Kāpēc viņam vajadzēja upurēt savu dēlu? Viņš to darīja, lai mēs būtu mūžībā kopā ar Dievu, saprot? Tas ir svarīgi un to saprast, kāpēc Dievs to izdarīja. Un tad tu gribēsi būt par profesionāli. Īstenībā tu gribēsi būt par profesionāli. Jo, ja Dievam tas ir tik svarīgi, iedomājies, ja Dievam ir tik svarīgi, viņš atdeva pašdārgāko savu dēlu, tad mums būtu ļoti svarīgi būt par profesionāļiem cilvēku glābšanai, ja mēs darītu to, ko Dievs grib no mums, zini? Mēs nevaram būt amatieri cilvēku glābšanai, mums jābūt ir profesionāļiem, lai mēs iesāktu to padarīt līdz galam. Kā es teicu, amatieris neko neizdara līdz galam, viņš tas ir tā tik, bet mums ir, lai mēs iesāktu to padarīt līdz galam. Lai cilvēks aiziet uz debesīm, lai tās dvēseles, ko mēs gribam izglābt, lai viņas tiešām nonāk arī debesīs. Ai, tu negribi, lai tavs tētis nonāk debesīs? Mamma, kurš tev negribi? Tavi bērni, mātiņš, kurš tev negribi? Viss lai nonāk debesīs. Kurš tev negribi? Pareizi, viss jau gribētu. Jo katra dvēsele Dievam ir dāta, katra dvēsele. Mēs esam viņa darbinieki, Dieva darbinieki. Un es, piemēram, gribu būt profesionāls. Es domāju, ka jums katram jābūtu. Jāgrib būt profesionāliem. Katram mums jāgrib būt profesionāliem cilvēku glābšanā. Tu arī par krietu, nu pateicis, ka savam praksētu, tam pateikt, kad, ka kļūsti par profesionālu cilvēku glābšanā. Un otram, bet otra pagriezies un saku, bet otra puse pagriezies uz otru pusi un saka, es būšu profesionāls cilvēku glābējs. Es būšu profesionāls cilvēku glābējs. Jā. Un
un es ceru, ka mums tas viss jāiemācās, lai mēs, un mēs būsim paši labākie, saprati, mēs būšam arī paši labākie. Jo tas evaņģēlijs, saproti, ko cilvēks un arī mani izglāba no nāvis. Ja? Un reizēm jābūt neatlaidīgiem. Man tā meitene, kas mani sludinā evaņģēlija, ja? Viņa īstenībā bija tik neatlaidīga. Zini, cik viņa bija neatlaidīga? Es no viņas muku visu laiku. Viņa man vajāja tā meitene. Ja domājies, viņa man vajāja, es no viņas muku, ka viņa nāca pa ielai, es domāju, kur lai es muku. Nāk atkal tā kristiet, es domāju, es viņas negribu satikt, tā kā lai man teiks, ka vakarā iet uz draudzes, tad es negribu iet uz to draudzes. Nu, tad, un kad viņa man veiklā pienāca klāt, viņa saka, nu, Antis šovakar iesu draudzes. Nu, jā, vakarā aiziešu, arī man, es domāju, jā, aiziešu, es jau nekur nedevu, es tikai tev pasaku, lai tu nomierinies, lai tu, es vajag iziet, lai tur ir mārā, fu. Un tev, un tu esi pats moņšos ar sirdsat un spērmetumiem, jā, es viņai apsūli, bet neaizgāju. Absolūti neaizgāju, zin tā visu laiku. Un vienā reizē viņa vēlteica aizdien, un es tomēr paklausīju un aizgāju. Un viss. Un dzīve izmainījās, paklausīju reizi. Viņa man visu laiku aicināja tik ilgi, kamēr beigās es, viņa man panāca to, ka es aizgāju. Un viss. Neatlaidīgi reizēm, zin, neatlaidīgi tu cilvēku, zini. Kamēr viņš tiks izglābts. Viņam bieži vien pasūta jau pirmo reizi. Aiks teica, var, ka viņas piezēm par telefonu kaut ko stāst par Dievu. Meitiņ, es pa visu ko citu var runāt par šito tēmu, un viņš tik pasūtīns visu laiku. Ai, tik akala, zvan akala stāst. Nu, tēti, kad tu atnāks uz draudzi, atkal tas tik pasūt visu laiku. Esi padomu, lai cilvēks man, nē, esi komunistu, kur kad? Ne, komunistu, viņš saka, viņš bet ir Sibīrijā bijis, kur tur visu, viņam, nē, šitas nav priekš viņa, tad ai, akala vienalga stāst viņam. Kamēr panāk, kamēr tiks izglābts, viņa kā Bībla apsūdams, tu un viss tavs namus tiks glābt, viss. Un es tad izskāstīšu tādu interesantu, nu tādu piemēru, ko es dzirdēju. Par vienu sievieti. Gadījums man dzīves. Viena sievieti gribēja izdarīt pašnāvības. Tas nebija Rīgā, bet citā pilsētā, nu, bet es varu attiecināt uz Rīgu, bet tas bija citā pilsētā. Viņa gribēja izdarīt pašnāvību, un, jo viņiem... Bērni mājās dzēra visu, dēli dzēra, sita viņas, atņēma viņai naudu. Viņa kā jau mēdz būt tādi. Viņai grūti dzirdēt tā, un teikt, viņa jau paļas vecāk, un viņa teica, mani apnicis visu šos. Es to skatīju, viņa gribēja iet uz tiltu, nolikt lejā pa tiltu. Gribēja izdarīt pašnāvumu. Nu, viņa devās. Viņa reāli, viņa devās uz to tiltu un liek lejā. Es nezinu, cik tas tilts vēl augsts bija, un kā, kas tur par pilsētu, es neesmu īsti, es zinu, ka tāds gadījums bija. Un viņi gāja pat caur tādu parku, ja? Gāja uz to tiltu, devas, un jau gadrīz jau bija klāt pie to tiltu pienākuši. Un viens cilvēks māca viņai pretī un sniedz bukletiņu. Viņa paņēma to bukletiņu, viņš neko tā īpaši netiec, viņš pasti iedēja viņai bukletiņu. Un teica, nu, neko jums izlasiet, kas tur rakstīts. Varbūt viņš tāds nebija pārāk droši, viņš endēja to bukletiņu apsiedas uz to un lasīja to bukletiņu. Un tur bija uzaicinājums uz dievkalpojumu. Un tur bija liecība, ka cilvēki, tur bija apraku uzrakstīt arī bukletiņš un liecība, kad kā cilvēks tika atbrīvots no kaut kādas problēmas lielas dzīvē. Viņi to liecību izlasīja to. Viņi neaizgāja uz to tiltu. Viņi neaizgāja uz to tiltu. Tur uzrakstīts adresi un laiks, kad var aiziet uz divkalpām. Viņi domāja, viņi tā pie sev pateiks, labi, es aiziešu tur, bet ja mana dzīve neizmainīsies, es noliekšu no to tiltu. Un pēc tam viņa, jau kā bija aizgājis uz divkalpām, pēc kā laika, viss, ka viņa jau bija atnācis pie Dieva, visā dzīve viņai sakārtojas, viņai vairs nebija vajadzība, viņai vairs nebija vajadzība, jo viņi bija atradus tur, aizgājuši Dievkalpojumu, atradus tur daudz draugus, labs cilvēks, kas ar viņas draudzies, kas viņas tur bija uzaicinājis uz mājas grupiņu, kas viņi pa viņas tur rūpējas, kas ar viņas tur sazvinījās, kas viņai, viņa atrada jau laimi tajos cilvēkos, viņa jau bija priecīga, pavisam viņa dzīve izmainas, un viņai vairs nevajadzēja no to tiltu lekt, viņa cik pavisam dzīve. Viens bukletiņš. Cilvēks gribēja iztaist pašnāvību, izlasīja bukletiņu, aizgāja uz draudzi un viss. Cilvēks
no nāves aizgāja dzīvība. Redz? Un cits piemērs, kā daudz tāds tās provinces, piemērs, biznesmenis viens. Arī biznesmenis, pa vienu biznesmenis dzirdēju. Viņš ir kā, viņam bija atkarīgi no alkohola. Viņš ritī, nu, met iekšā, nu, dzēra, nodzērās ritī. Viss nav nodzēra, nospēlē tur automātu zālēs, nodzēra un kļuva par bombzi. Un arbērts negribēja dzīvot. Nu, viss jau gan nodzēra, naudas nekāpēja, nu, kad nav ko ēst, tad pa miskastēm arī negribēja složināt, vai, nu, ne, viss tā grib un tā. Viņš vienkārši saprat, ka viņam nav dzīvē, nav jēga dzīvot, viņš arī tāpat, kā tā sieviete gribēja, nu, izdarīt pašnāvību. Un atkal viens puisis piegāja viņam klāt. Un arī iedeva bukletiņu. Viens jauns puisis piegāja klāt, iedeva bukletiņu, lai viņš izlasa. Un tajā bukletiņā ir evaņģēlijas spēks. Iedod bukletiņu, viņš lasa, tur ir evaņģēlijas. Ka Jēzus atbrīvo, ka Jēzus palīdz, ka Jēzus dod jaunu dzīvību, viņš to lasa. Un ar to bukletiņu Dievs viņam pieskarās. Un viņš arī aiziet uz dievkalpēm, un pēc tam uz mājas grupu. Apmeklēt, iegūst jaunus draugus, pieņem Jēzu, dzīve izmainās, un tagad jau atkal biznesmenis ir, atkal atgūst viss finanses, ir svētīts, atkal dzīve atkal pārticis. Cilvēks no bombas atgūst, kļuva atkal patpakaļ pa biznesmeni. Tikai pa vienu pukletiņu puiku iedeva viens viņam, tam bombazītim, kas stāja. Tu jau nevar zināt, ko tu izglābs, saproti? Tu skaties, tu tas bombas, tu negrib viņam ieklāt. Tu jau nezini, mēs ar vienu satika aiku vienreiz, un bombas atradas mājas grupiņu. Viņš teica, ka viņš ir bijis, arī atceres viņš tāstīja, ka viņš bija tur augstskolā mācījies, un viņam ir biznesis bijis. Daudziem cilvēkiem, kas arī ir bombas, viņam ir bijuši labi, ir dzīvojuši kādreiz. Viņi vienkārši tā nodzērušas un viss. Bet tu viņam var palīdzēt, var atgriezt cilvēku uz ceļu. Dacīt jau šī tā dara daudz, es jau zinu. Dacīt, nē. Un tagad tas cilvēks ir salabs ar tuviniekiem, viņš tās ir to liecīt, viņš salabs ar ģimeni, atgriezis uz ģimeni viņam, darbs viņam, alkoholas nedzer un dzīvi pilnīgi atjauno. Un tam bomzītim, kas bija biznesmenis, bet tagad atkal viss dzīvi atjauno, viss. Un viss gods un slavu Dievam pareizi, ka Dievs darbojas, Dievs ar cilvēks lieto un darbojas ar cilvēkiem. Sātans grib šo cilvēks nogalināt fiziski, sātans, saproti, bet Dievs pēdējā mirklī bieži vien paņem aiz rokas un teica, saka, nē, sātan, tev neizdrasies. No tā, Dievs paņem, viņš sūta cilvēks tev ceļā un saka, nē, sātan, tev neizdrasies. Kā tu aignāts pēc Dieva, aig arī? Kaut kāds brīnums noti. Sāk kristīgo rādījumu. Aigā kristīgais rādījumu izlietas, pats no sevis, tie domājies? Tu kā viņa... pultu bija saregulēts. Jā, viņa sēž pultā, viņa veselības problēmas, pults ir izlietas. Un notiek dziedināšanas dievkalpojums tur un tur. Un tā auklīte, kas viņai bija, viņa saka, es vēl tā nedzīvējies. Viņa saka, tā būs ziņa tev. Un tur tiešām arī bija ziņa. Viņa aizbrauc uz to dievkalpojumu. Viss tur tā sakārtos, un tagad arī Dievs. Arī jau negribēja dzīvot, viss jau bija. Sātanam nekas neizdodas. Sātanam, jo, ja mēs esam Dieva bērni, saproti, Dievs grib palīdzēt cilvēkiem. Dievs grib palīdzēt. Cik brīnišķīgi, pareizi, cik forši, kā aiziet pie cilvēkiem un aizsniegt viņus. Nav dacīt forši, nesagādāt ar tos prieku. Jo, kad mēs aizņem pie tiem cilvēkiem, zin kā mums jāapzinās, ka mēs aizņem pie cilvēkiem, mēs tam cilvēkam atnesam dzīvību. Jo katrs cilvēks bez Dieva garīgi miris, saproti? Viņš ir garīgi miris, katrs viņš ir garīgi miris. Ja viņš nomiris, viņš nebūs tur Dievs. Tikai ticībā uz Jēzus mēs tiekam glābti, saproti? Un tev tā evaņģēlija vēsts aiznes, un tu to cilvēku var atdzīvināt. Tu viņu var atdzīvināt. Viņš var iegūt ar tevi garīgu dzīvību, kad tu sludinās evaņģēliju. Evaņģēlijam ir spēks. Ne jau pa vēl tā Bībeles sarakstītas, varat? Viss tā jaunā darība, tas ir evaņģēlijs. Tur ir spēks, tam vārdam ir spēks. Kad tu sludini, tas vārds džimš, dacīt nav. Kad tu sāk evaņģēliju, viņam ir spēks. Viņš tajā sirdī, tuf, trāpa cilvēku. Cilvēks sej, no, dacīt pats stāstē, viņš stāstē evaņģēliju, cilvēks reiz sāk raudāt par reģi. Viņš sludina evaņģēliju, viņš pēkšņi sāk pats un raudāt, pieskatās Dievs savu cilvēku.
caur tevi. Dievs darbojas ar tiem piespies, un cilvēks piedzīvos Dievs spēku, svaidījumu. Dievs lieto cilvēks. Un tagad es pašā nobeigumā jums izlasīšu pirmo salmu. Par pirmo salmu tušķiņ pastāstīšu. Ziniet, kāpēc ir pirmais salms? Kāpēc viņš ir rakstīts kā pirmais salms? Es domāju, ka tas tāpat vien nav. Ziniet, ka nekas Bībelē nav tāpat vien. Pirmais, atceries, tas ir ļoti svarīgs salms. Es domāju, ka Dievs to nesarakstīja pirmo, ka nu, tāpat vien. Nu, neierīt, nu, tā Bībela. Ne, nu, es saprotu, ka Bībela sarakstīja cilvēku, bet Dieva gara iedvesmo cilvēku sarakstīja Bībela. Bet es domāju, ka Dievs visu nu, cilvēks vadīja, svētais gars, svētā gara iedvesmoti rakstītīja, un cilvēki svētā gara iedvesmoti sarakstīja Bībela. Dieva gara iedvesmoti. Un ja viņi nolikuši to pirmo salmu, tas ir pirmais. Un tur lasām tā, lasām tā, lasām pirmo salmu. Rakstīts tā, pirmais, pirmais salms, pirmais pāns, jā. Kā ir pareizi salmu? Pirmais pāns. Svētīgs, svētīgs. Kas ir mūsdienu valodā svētīgs? Rakstīts svētīgs. Nu, lai labāk sarkas, laimīgs. Nu, svētīgs, nu, laimīgs. Laimīgs tas cilvēks, kas neseko bezdievīgo padomam, nec staigā grēcinieku ceļus, nec arī sēž paļātāju pulkā. Bet kam prāts saistās pie tā kunga baušļiem, un kas dienām un naktīm domā par viņa bauslību. Tāds ir līdzīgs kokam, kas stādīts pie ūdens upēm, kas savus augļus nes pareizā laikā, un kam lapas nenovīst. Viss, ko viņš dara, tam labi izdosies. Ne tādi ir bezdievīgie, tie ir kā pelavas, ko vējš aizpūš prom. Tāpēc bezdievīgie nepastāvēs tiesānēc arī taisno draudzē grēcinieki, jo tas kungs pazīst taisno ceļu, bet bezdievīgo ceļš ved uz postu. Katrs no mums gribam būt laimīgi, pareizi? Katrs gribam būt laimīgi. Un šis salms parāda ceļu, kā cilvēks var būt laimīgs. Salms, tas pirmais salms parāda ceļ, kā cilvēks var būt laimīgs. Jo, kā pašā sākumā teikts, laimīgs tas cilvēks, kas iet savā aicinājumā un nes augus. Piekrīt tam, mēs no sākumā runājam, ka laimīgs ir tas cilvēks, kas nes augus, kas iet savā aicinājumā un kas nes augus. Un, kad mēs lasām uz šiem rakstus, un balstāmies uz rakstiem, ko saka raksti? Tur rakstīts, svētīgs, tur ir teksts, svētīgs, un tas laimīgs, tas cilvēks, kas neseko bezdīvīgo padomumu, nec staigā grēcinieku ceļus, nec arī sēž paļātāju pulkā. Ko tas viss saka? Tas cilvēks nedzīvo tā, kā dzīvo neticīgs cilvēks. Ticīgs cilvēks nedzīvo tā, kā dzīvo. Viņš nedzīvo pēc šie neticīgā cilvēka likumiem. Viņš nedomā tā, kā domā neticīgs cilvēks. Saprot? Nav tāds tā, ka ticīgs cilvēks domā savādāk nekā neticīgs. Savādāk. Par ko domā neticīgs cilvēks? Par ko domā? Viņš domā, ko ēst, pirmais viņam svarīgi, ko ēst, ko vilk mugurā. Nu, nā, tas, protams, arī normāli viss tā, bet tas viņam ir primārais. Viņš domā par sevi, zin par sevi. Domā, nu, tas ir maksimums, varbūt viņš domā par kaut kādiem tur kaimiņiem, radiniekiem, kaut kādiem vēl padomā, zin, nu, tā, tuviniekiem, bet, nu, klausies, ko domā laimīgs cilvēks, ko domā laimīgs cilvēks. Laimīgi cilvēks saka tā, bet kam, viņas domā tā, bet kam prāts saistās pie tā kunga baušļiem un kas dienām un naktīm domā par viņa bauslību. Tas ir mūsu valodā domāts tā, lai jums būtu viss skaidrs, ka bauši tie ir likumi. Ziniet, ka bauši ir Dieva likumi. Tie ir Dieva iedibināti noteikumi. Ko Dievs ir iedibinājis noteikums, gribu, lai tie ir bauši, tie ir Dieva likumi. Un ko Dievs grib, lai mēs tā darām. Un tas ir, ja mēs būtu laimīgi, mums tie divi likumi, divi uzdevums ievēro. Un ko saka Jēzus? Paiet tā dziļākā evaņģēlē. Ko saka Jēzus? Un ko Jēzus mums saka? Kādu uzdevumu Jēzus mums atstāja?
Tas arī Dieva noteikums, Dieva uzdevums. Ko Jēzus saka? Viņš nest evaņģēliju. Jēzus saka, nesiet evaņģēliju. Viņš saka, ejiet pa pasauli un pasludināt evaņģēliju. Zini, kāds ir Dieva noteikums? Sludin evaņģēliju. Un tad tu būs laimīgs cilvēks. Tas ir tas Dieva arī bauša likuma. Tas ir tas, ka tu sludini evaņģēliju. Tie ir tie, ko Dievs no tevīm grib. Viņš teica, ejiet pa pasauli, pasludināt evaņģēliju. Visai radījumi. Radībā. Tas nozīmē katram cilvēkam, visiem cilvēkiem. Marka evaņģēlijas 16.15 rakstīts. Pats galvenais, ko grib Dievs, ka mēs ejam un sludinām evaņģēliju, ka tu te stāvi sludini. Dievs to grib. Ka tu izēji uz ielu, ka tu sludini kaimiņiem, Dievs to grib. Ka tu aizēji darbvietā, tur sludini, Dievs to grib. Ka tu, tas viss Dievs, ko grib. Tu pat telefonu kādam zvani, sludini evaņģēliju, Dievs to grib. Pats galvenais, ka Dievs grib, ka ejiet un sludiniet evaņģēliju. Tas ir Dieva bauslis. Tas ir likums, kas mums ir jāievēro, lai mēs būtu svētīti, lai mēs dzīvotu laimīgi šeit virs zemes. Dacīt, jau tāpēc, ka beidz, es tad acīts biju, mēs beidzam, es tad acīts slēču neko. Beidz sludināt, saka, es tāds priecīgi, laimīgi, pareizi, kad beidz sludināt. Mēs vienam par cilvēkiem stāstījām par Dievu. Dacīt, cik pats ir tāds priecīgi, laimīgi. Tad Dievs jau to laimi tev dod, ne jau tu to laimi, tāpēc viņš tev iepriecina. Kad tu stāsti evaņģēliju, tu gribi būt laimīgs, Dievs tevi iepriecinās. Tu esi sludin, viņš tev to prieku dos. Ne jau tu pats to prieku dabūsi, to tev Dievs iedos to prieku, saprat? Un tur arī citā vietā ir nu, rakstīts, ka dariet par mācekļiem arī. Ka mēs ejam, arī Dieva uzdevums, ka mēs ejam un daram mācekļus ar sevi, veidojam. Pats galvenais, ko Dievs grib, lai mēs sludinām evaņģēliju, un lai mēs to cilvēkus, ar ko mēs tur satiekamies, ka mēs to pastāstām, lai mēs arī par viņiem rūpējamies, viņus tur pamācam, nu kā pamācam, atvedam uz grupiņus draudz, veidojam viņus par mācekļiem, nu, lai par taviem sekotājiem, lai viņi nāk uz draudz, mācās, klausās, lai viņi arī tur dara kaut ko to pašiet un sludina, lai viņi arī var atver mājas grupiņus vai kaut ko tam līdzīgi, nu. Tas ir Dieva likumi, tie ir Dieva uzdevums. Jo tad Jēzus piekāja pie tiem, uzrunāja tos un sacīja, man ir dota visa vara debesīs un virs zemes, tāpēc ejiet un dariet par mācekļiem visas tautas tās kristītam tēvu dēlu un svētā garu vārdā. Tā mācītam turēt visu, ko jums esmu pavēlējis. Īstenībā tā ir Jēzus pavēle. Pavēle, Dieva pavēle. Dieva pavēle. Un cilvēks ir laimīgs, ka viņš regulāri par to domā un par to pārdomā, saproti? Cilvēks ir laimīgs, ka viņš, ka viņa galvā ir tās lietas. Un tā domāšana nesaugas. Ziniet, ka svētais gars, Dievs darbojas ar tavām domām, ar tavu iztēli, ar taviem attēliem, ko tu fantazē, nu jā, ko tu tur redzi, ko tu ir. Dievs darbojas ar tavu. Caur tavu domām, caur tavu prātu, saproti. Bet pirmā, kas pirmā pantā bija rakstīts? Ja cilvēks domā tā kā grēcinieks, ko ēst, ko vilkt mugurā, ja viņš negatīvi domā, ja viņš gaida visu to negatīvo, ja viņam ir sliktas domas, tas arī atnāk parasti viņa dzīvē, ziniet? Cilvēki domā kaut ko sliktu, zini kā ir? Tu domā kaut ko slikti citam izdarīt vai kaut ko, zini, nāk viss tas atpakaļ, tā kā bumerāngs, es jau stāstīju, pareizi, izdara kaut ko otram slikti, nāk atpakaļ, nokļūst netur, kur ja nokļūst, un ieslodzīm ar nokļūst, vai arī, ka nav kaut kas var izdarīt kaut ko, tas pārkāpums kādu dzīvi, nu, es tam jācieši, tad nu, viss nāk atpakaļ arī savā dzīvē. Bet, kad cilvēks domā par Dievu uzdevumu, par Dievu aicinājumu, tad viņš kļūst par laimīgu cilvēku. Un tāpēc mums ir izvēle, par ko mums domāt. Un Dieva uzdevums ir glābt cilvēkus. Dieva uzdevums ir, zini, pats galvenais uzdevums, ko Dievs grib no mums. Kāpēc viņš atdeva Jēzu? Kāpēc viņš atdeva pašu dārgu? Kāpēc viss tāda evaņģēlis? Kāpēc viss tas notik? Kāpēc Jēzus nāca zemi, lai izglābtu cilvēks mūžībai? Dievs to viss izdarīja, lai glābtu cilvēku. Un viņš aizgāja debesīs, kad viņš augšām cēlās,
Tad 40 dienām viņš jau pabīja šeit uz zemes, šeit aizgāja debesīs tēvam pie labās rokas, un viņš teica, jums labākais aiziet, jo es jums došu svēto garu. Viņš mums dod svēto garu. Kad mēs pieņemam Jēzu, mums iemājās svētais gars, Dieva gars ir mūsos, viņš sadarbojas ar mums, un mēs darām, kā tur rakstīts, tās pašas lietas, ko Jēzus darīs, un vēl lielāk, viņš teica, varat padarīt. Svētais gars ar mums darbojas ar mums. Mūsu dzīvo, kad mēs pieņemam Jēzu svētais gars, viņš vada, viņš runā ar tevi, viņš tev palīdz, viņš tev pasaka, kas ir labs un kas ir slīts, viņš tev vada tavu dzīvi, viņš tev apsargā, un tu esi laimīgs un svētīgs. Mums ir jādomā, kā kļūt par īstiem profesionāļiem, es tā sapratu. Mums ir jādomā, kā mēs varam kļūt par īstiem. Es jau tagad to, es jau pats šito sev sludinu arī. Es jau, man jau nav ne tu izdevies viss tas. Mēs tagad iesim un visu vēl nākošā divkopā, mēs stāstīs, kā to visu var izdarīt. Un tad mēs iesim praksē visu šitā teritīvu pielietosim. Jo tu rakstīt, svētīgs tas cilvēks, kas nesako bezdīvīgo padomu, nec staigā grēcinīt ceļus, nec arī sieši paļautāju kukā, bet kam prāts saistās pie tā kunga paušanām, un kas dienām un naktīm domā par viņu bauslību. Jā. Tāds ir laimīgs cilvēks, kas domā par Dievu uzdevumu. Un viņš rakstīt, viņš ir līdzīgs kokam, kas stādīts pie ūdens upēm, kas savus augļus nes pareizā laikā, un kam lapas nenovīst. Un visu, ko viņš dara, tam labi izdodas. Saprat, tas cilvēks, kas dara Dieva uzdevumus, tur rakstīts, viņš ir līdzīgs kokam, kas stādīts pie ūdens upēm. Ziniet, kāds ir koks pie ūdens upēm, kāds auga koki? Viņi ir skupli, zaļi, skaisti, pareizi. Viņiem pilna, viņiem ir ūdeni, viņiem pietiek ūdens, viņi ir ļoti skaisti koki pie ūdens. Nav jau ar bildēs, kur skatās, kur smuki pie ūdens, krātvēni smuki koki auga. Un tu esi kā koks, tāds plaukstošs, tu nenoveco tik ātri kā citi, tu dzīvo ilgi uz zemes, jo Bībele arī saka, ka tu ievēros Dieva likumus, pildīsi viņu visus prasības baušus, tu ilgi dzīvos šeit uz zemes. Tu tā rakstīts, tev labi klāsies un tu ilgi dzīvos. Mozes grāmatā, kaut kur es lasīju piektā Mozes, tad vajag palasīt, necās precīzi, kurā ir tas bija no atļā. Tur rakstīts. Ja tu ievēros visu Dieva likumus, Dieva visu prasību, tad tev labi klāsies un tu ilgi dzīvos tajā zemē. Tagad dzīvo ilgi dzīvo, tev labi klāsies. Un vēl arī jaunā derībā, kad tu kaut kur bija. Nu, es visu neizrakstīju uzreiz, tās rakstītas tik atceros. Bet tā reāli arī, tu būsi kā līdzīgs kokam, kas stādīt pie ūdens upēm. Rakstīts, tu būsi līdzīgs kokam, kas stādīts pie ūdens upēm. Tad, kad tu domās par Dieva uzdevumu, tu rakstīts, tad, kad tu dienām un naktīm pārdomāsi, tad, kad tu pārdomās, kā klāt cilvēks, kad tu to darīsi, tad tu būs līdzīgs kokam, kas stādīts pie ūdens upēm, kas nesīs savus augļus pareizā laikā. Tu gribi nest augļus pareizā laikā. Gribi dacīt augļus nest Dievam. Gribi taču katrs. Tev būs plaukstoši, ziedoši, tev būs laba veselība, tev būs viss, saproti. Dievs par tevi rūpēsies. Tu rūpējies par Dievu, mirgā ir, tu rūpējies par Dievu lietām, Dievs rūpēsies par tavām lietām. Satarbojas Dievu, tu krūs par Dievu darbinieku. Zini, kāda privilēģija? Dievs skatās, iedomājas par tevi domā, o, tas mans strādnieks, mans darbinieks. Forši. Un tev viss izdosies. Te rakstīts, viss, ko viņš dara, tam labi izdosies. Negrib tā viss darīt, ka tev labi viss izdodas. Ej strādā, tev viss sanāk, forši, priekšnieku tev ir prieci, arī pats atvērt biznesu, tev viss pad izdodas, tu visu, ko tu dari, tev labi sanāk. Ir kā vēlns grib kaut ko tev slikti izdarīt. Dievs iedod vēl labāk, man bija tā telefona, man kaut ko izšķabē telefons, man Dievs iedod daudz labāk telefonu. Viņš teica, kur tu tādi, mēs tā ar to, viņš domās, es tev iedod labāk. Īstībā man izšķabēja telefons, neteikšu, kā un kad bija. Dievs ir tev labāk telefonu. Viņš vienmēr iedos tev labāk. Tu pazaudēsi slikto, ka viņš pagriezīs tā, ka viss tev iznāks labāk. Nav tā. Nevis slikto pazaudēsi kaut kādu lietu, viņš iedos tev labāk. Tā ir. Kad tu domā par Dievu uzdevumu, kad tu domā par cilvēku glābšanu, tad tas tā ir. Un Dievs dod apsolījumu.
Tas ir tas apsolījums. Tu esi līdzīgs kokam, kas stādīts pēc ūdens upēm, kas nes augas pareizā laikā un kam lapas nesavīst. Viņa nesavīst lapas. Tu dzīvo, tu nevīst. Tev jau ir 70 gada, tu vēl ir jauns. Domā, nu, tas tur jau ir 5, tas tur jau 50 gada, tas tur jau tāds onkolīts, ar tevi jau 70. Jā, Dievs ir upēs, tu kaut vēl visu laiku jauns izskaties. Tu rakstīts, tam lapas nesavīst, tas nesīs augas pareizā laikā, kas Dievs visu tas uzdevums pārdomās. Tas ir ceļš, ko parāda raksti. Ja tu domāsi par cilvēku glābšanu, tad Dievs tevi padarīs par profesionāli. Zini? Ne jau tu pats kļūsi par profesionāli, Dievs tā padarīs par profesionāli. Tā cita, ka tu domās, es laiku domās, kā tas cilvēks arī izglābi domās, tev nesanāk. Bet tu domās, tu centri, varbūt tev nesanāk, 100 reizes tev nesanāk. Varbūt 5 gadi paies, un tev tur labi nekas nesanāk. Bet tu visu laiku to centīsies, un Dievs tev uztaisīs par profesionāli. Agro vēl, pareizi pienāks diena, un tu būs labākā Rīgā cilvēku glābi. Dievs tev izdarīs par profesionāli. Tāpēc, ka tu izlēmi domāt par to, ko Dievs grib, par Dievu uzdevumu. Domā par Dievu uzdevumu. Tu nedomāsi vairs par savām vajadzībām. Nu, tas ir niecība. Nu, jāpadomā, protams, es nesaku, ka nav jādomā par savām vajadzībām. Arī jāpadomā, viss forši. Bet tas ir īstenībā niecība. Ja mums jāizvēlas domāt par Dievu, pats galveno Dievu, pats galvenais uzdevumu. Kāds ir Dievu pats galvenais Dievu uzdevums? Dvēseļu glābšana. Ziniet, ka Dieva pats galvenais uzmanība. Kāpēc Jēzus nāca, lai glābtu, uzmeklētu un glābtu pazudušo pareizi? Jēzus nāca, Dievs atdeva savu dēlu, ne jau tāpat atdeva, lai te kaut kādu teātru uzspēlētu, lai kaut kādu. Viņš lai cilvēku izglābtu mūžībā, lai cilvēks izglābtu. Dvēseļu glābšana, es pateikšu, Dievam ir pats svarīgākais. Kā tu to darīsi? Es pasaku, tu vienmēr būs svētīts. Tu būs laimīgs. Tāpēc, ka tu, ja tu izvēlies domāt to, ko Dievs grib. Varbūt neuzkrausies, varbūt nesanāk reiz visu reiz. Tāpēc, ka tu mācies, tu lasi grāmatas, tu klausies, visādas tur sludināties. Ir tāda viena ļoti laba grāmata, Muņķenam, Vladimiram Muņķenam. Es viņu pats ir palasīt, līdz galam nav izlasīts, man mums jāizlas. Kā tur bija evangaļizma, ličņa evangaļizma. Personiskais Latvijas, personiskais evangēlisms. Par cilvēku glābšanu. Viņš no savas pieredzes. Nu, tāda laba grāmatēs. Es vēl nav varbūt izlasījis. Tur ir liecības. Bet vajag lasīt, nu, es teiksim, piemēr, visāds grāmatas varu, ne citas grāmatas varu lasīt. Ir Bībele, pirmkārt, lasa evangēlisms, bet nu, arī palasīt mācīties no cilvēkiem, kam sanāk viss, kam viss ir izdevies. Un tā, tas bija arī viss, ko es gribēju pateikt. Nodrēja kaut kas. Būsim profesionāli. Centīsimies. Dievs mūs padarīs par profesionāļiem. Ja mēs domāsim par to visu. Dienām un naktīm domāsim, Dievu uzdevumu, kā to izdarīt. Mums jau zina, ka nesenāk ar daudz reizi arī, bet mēs domājam. Un daram, domājam, mēģinām. Un viss mums būs. Un mēs būsim kā tas koks, kas stādīts pie ūdens upēm. Redz, plaukstoši. Te gribat būt tādi plaukstoši ar zaļām lapām, ar sātiem vaigiem, kas ilgi dzīvo uz zemes, kas nenovīst. Kam ir labi veselība. Tā arī būs. Dievs par to parūpēsies. Ja mēs pārdomāsim visu Dievu uzdevumu, Dievs mums darīs par profesionāli. Tas bija arī viss. Tad varam pacienāties. Pacienāties kapie. Kur logi bija aiga? Viss? Jā.